Visurinās ir tas grabonis. Lūk, jaunā ķēde ir uzstādīta ar visām vadotnēm un visiem zobratiem. Lai to izdarītu, mums ir jānofiksē koķvarksta. Tur izņemās ārā šāds ten dačiks, koķvarksta sensors, un ieliekās pins. Tālāk sadales vārsts mums fiksējās ar 6 mm arī piniem, un tāpat tās arī sūknes augstspiediena. Lūk tā, liksim kopā un skatīsimies. Katrā ziņā ķēde mums ir stingra, nekur nekas ni baltēca, visi baigas forši.